Re! Viss ēters ir te! Prokuratūra secinājusi, ka Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētāja amatam izvēlētais Enārs Gils formāli atbildes elektronisko plašsaziņas līdzekļu likuma prasībām jautājumā par 5 gadu pieredzi uzņēmuma vadībā. Taču vienlaikus konstatētas nepilnības konkursa nolikumā un kandidātu atlasē un turpina Judita Čunka. Pavasarī pēc konkursa mediju uzraugs nolēma par Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētāju apstiprināt Olaine Farm marketinga tirgus datu analītiķi Eināru Gielu, bet par valdes locekli digitālās attīstības un satura jautājumos dziesmu un deju svētku izpildu direktoru Evu Juhņēviču. Mediju organizācijas pieprasīja anulēt konkursa rezultātu, jo abiem nebija iepriekšējas darba pieredzes medijos. Vēlāk abi pretendenti paziņoja, ka atsakās nomatiem. Pēc žurnālistu asociācijas lūguma prokuratūra sāka pārbaudi. Pārliecinājāmies, ka viņš tiešām ir strādājis amatos, kas faktiski atbilst likuma prasībām, ir nostrādājis arī pietiekami ilgi, taču netika ilgi, cik viņš uzrādījis savā CV. Joprojām 5 gadi sakrājās, ja, bet mazliet mazāk. Un mēģinot skaidrot, kāpēc tā ir sanācis, kad uzrādītie dati nesakrīt ar iegūtajiem, tad arī tika nokonstatēts, ka konkursa komisija šo informāciju nepārbauda. Prokuratūra arī konstatēja, ka konkursa nolikumā padoma nav pietiekami detalizēti formulējusi kandidātiem izvirzītās prasības un nav precīzi atrunājusi procedūru, kādā secībā pretendenti trešajā kārtā tiek virzīti uz balsošanu. Jā, varbūt ir kaut kādi riski, kad varēja būt kāds varbūt arī labāks kandidāts. Nu, es neteiktu, ka tas likuma pārkāpums. Tie ir tādi trūkumi procedūras gaitā, kas novēršami. Šajā brīdī seku nekādu nav, pat cik arī ņemot vērā, ka šie te uzvarētāji ir atteikušies ieņemt šos amatus. Par pārbaudes rezultātiem informēta arī padome. Prokuratūra redzinās, ka konkurss notika likumīgi, mēs likumu neesam pārkāpuši. Mediju uzraugs soli ņemt vērā ieteikumus un turpmāk pārbaudīt ziņas arī par kandidātiem. Šis ir tāds jautājums, par ko mēs tiešām nebijām domājuši iepriekš, jo mēs prasām, lai dzīves gājumu katrs kandidāts paraksta ar savu parakstu, ka tie dati, ko viņš ir sniedzis, ir patiesi. Ja? Mūsuprāt, līdz šim tas ir bijis pietiekami. Pēc neveiksmīgā konkursa padome mainīja Latvijas televīzijas statūtus, nosakot, ka sabiedrisko televīziju vadīs viens cilvēks. Šobrīd gan nav skaidrs, cik plašas būs sabiedrisko mediju valdes pēc jaunās sabiedrisko mediju likuma pieņemšanas. Judita Čunka, Igars Kovļevskis, Latvijas televīzija.